Nu ko, jāparunā par šo te buņģiņu. Pirmkārt, ko es gribu teikt, man uzdod jautājumus cilvēki, kuri pirmo reizi vispār pasūta kaut ko no Nature Sunshine produkcijas un uzreiz jautā, sakiet lūdzu, vai tā ir Polijas produkcija, jo, redziet, uz buņģiņas šeit, tātad, tā kā Polijā atrodās kompānijas Nature Sunshine, kompānijas Eiropas noliktava Polijā, Varšavā, tad uz Polijas tirgu, tātad viss, tas ir tā kā Polijas tirgus, visa Eiropa, no Amerikas tiek sūtītas buņģiņas ar uzrakstu pirmkārt jau poļu valodā un pēc tam tikai citās valodās. Bet, ja jūs gribat pārliecināties, ka tiešām tas ir Nature Sunshine kompānijas īstas produkts, tad lūk, viņiem ir šādi, visiem produktiem praktiski, kas nāk uz Eiropu, ir šāda te iespēja, atveram etiķetes otru pusi, tur ir angļu valodā viss uzraksts, gan produkta sastāvs, gan apraksts, un beigās ir arī izteikti, nezinu, vai tur varēs parādīt, arī tas, kur tā ir ražota, nu te ļoti atspīd. Lūk, tādā veidā var pārliecināties. Tas tiešām ir no Amerikas. Kompānija ir viena rūpnīca tikai, un tur tiek ražoti visi produkti. Ir 6 laboratorijas, viena rūpnīca, un visa produkcija, kas iet tālāk pa visu pasauli, tiek ražota vienu vietu. Tas ir viens, un otrs es gribēju mazliet vēlreiz tā kā piefiksēt. Ļoti labi par šīm te probiotikām izteicies ir mūsu kolēģis no Daugavpils, Jevģēnijs Žernesieks. Viņš ir jau direktora, tātad statusā. Un ko viņš saka? Es tikko iepazinos ar jaunumu. Un ziniet, saukt Children's Pro B vienkārši par bērnu probiotiku ir tas pats, kas iPhone nosaukt par parasto telefonu. Tas ir pārāk šauri teikts. Mūsdienu funkcionālajā medicīnā un biohackingā pastāv jēdziens psihobiotikas. Tās darbojas caur zarnu smadziņu asi. Mēs esam pieraduši domāt, ka intelekts, garastāvoklis un fokus rodas galvā, taču zinātne rāda ko citu. Aptuveni 80–90% serotonīna un citu labsajūtas mediatoru tiek ražoti tieši zarnās, pateicoties labvēlīgajām baktērijām. Klejotāja nervs nepārtraukti pārraida signālus no zarnām uz smadzenēm. Ja apakšējā stāvā valda haoss, augšā parādās migla. Tas ir nemiers, kaprīzes, izklaidība, koncentrēšanās grūtības. Tāpēc jautājums nav tikai par gremošanu. Jautājums ir par nervu sistēmu, par emocionālo līdzsvaru un bērna attīstību kopumā. Kas patiesībā ir šajā buņģiņā? Pirmkārt, tas ir mentālais atbalsts. Sastāvā ir ne tikai 11 rūpīgi atlasīti baktēriju celmi, bet arī holīns un inozitols, tātad divas no daudzajām, no 11 aminoskābēm, bet šīs tāda īpaši gribās izcelt, jo tās ir tieši uzturs neironiem. Tas atbalsta atmiņu, uzmanību un spēju koncentrēties. Mierīgāks bērns un mierīgāka mamma, un tas jau ir vesels dziedināšanas cikls visai ģimenei. Otrakārt, barjeras aizsardzība. Produkts sāk darboties jau no mutes dobuma. Sūkājumās tabletes palīdz uzturēt gļotādu veselu loru zonā. Tā ir pirmā aizsardzības līnija pret vīrusiem un baktērijām. Un treškārt, enerģija caur mikrobiomu. Vesels mikrobioms nozīmē kvalitatīvu barības vielu uzsūkšanos. Nav slēptā šūnu bada, ir enerģija mācībām, kustībām un ikdienai. Un neliels ieskats pieaugušajiem. Patiesībā es arī lietoju šīs te probiotikas tik tiešām.
pirmkārt garšīgas un otrkārt ir ērti līdzi paņemt. Bet tieši sakot tā, ka bērnu līnijas Nature Sunshine uzņēmumā tādu nav daudz. Mums Eiropā tas ir pirmais produkts, kas bērnu līnijā parādījās. Tad šī līnija tiek īpaši stingri kontrolēta uz tīrību, uz piemaisījumiem, uz visu. Un turklāt te nav pievienoti cukuri. Praktiski pieaugušiem kādas 5-6 košļājumās tabletes dienā var būt ļoti labs atbalsts gļotādām un mikrobiomām. Arī cilvēki, kam ir problēmas ar parodontozi, kas zina, ka viņiem ir tādi ļoti jūtīgas smadzenes, tiešām ieteicams šīs pakošļāt tabletītes pāris reizes dienā, tādā veidā uzlabojot mutes dobuma mikrofloru un mazinot parodontozi. Un tātad no holistiskā skatu punkta tas nav tikai probiotiķis. Tas ir instruments nervu sistēmai, imunitātei un bērna attīstības potenciālam. Tālūk, paldies!